braucam uz nakts tirgu, lai nopirktu augļus. Tirgus slēdzās ciet. Un šeit vienkārši uzņemšu. Kas tik te nav? Vārds sakot, lai jūs saprastu. Iela tur un otrā pusē ir kanāls un tā kaut kā. Tātad kaut kāds marmalāds izstrādājumi, nu tad ir sēns, cīsiņi, visi iedomājumākais, kur uzgrilēt, laikam izvēlās grilē un pēc tam iet ēd, jā, tā tas notiek. Kas te ir rieksti? Kukurūzs, grilēts kukurūzs un atkal tur pilns visādām desām. Viss tas tiek grilēts, visādos iespējamos veidos, tiek kaut kāds zivs, kaut kāds sarkana gaļa, nē, kas tas ir, nevar saprast. Kas tas tāds pa brīnum? Nu šo joku es vispār nesaprotu. Pirmo reizi kaut ko tādu redzu. Kas tas ir? Kāpēc tur ir puļķis? Zives rieksti un saldumi. Labdien! Un tagad jāsāk domāt. Nu, tur vēl. Nekādas lietas mūs neatturēs no pastaigas. Un skatieties, šeit ir sistēma. Lai jūs iedarbinātu liftu, jums ir jāpieliek savu kartiņu. Un, kad jūs nākat apakaļ, jūs vienkārši savu kartiņu šeit pieliekat, viņš automātiski nolas, kurš stāvs ir. Un man jau, protams, patīk šī skaistā grīda. Nu, kas mums te notiek? Nekas vēl nav beidzies, bet ir jau krietni labāk. Tas mūs neattur no gājiena, jo mēs ejam prasīt. Mēs ejam prasīt lietas sargus. Un šāds ir receptions. Pārbaudīsim. Tādā! Vēl viens ir sēnes. Sēnes aizgāja dzīvē. Vai, cik patīkams svēsts gaiss ir. Un apskatīsimies, kā tas viss šeit izskat. Nu, es skatījos, nav tik traki. Pārpotītēm nav ietvaru. Ejam naksnīgā pastaigā. Nu, labrītiņ no rītiņ. Nu, pat bija saule 32. Un 2 minūšu laikā cilvēki pārvietojās, izrādās šāds lietas šeit ir normāls. Musonu lietas, laikam. Ko lai saka? Mēs esam priecīgi, jo rīt braucam prom. Šodien varam atpūsties un atrast biļetes, kur dzīvot un ar ko aizlidot. Visiem jauku dienu! Skaņa, protams, baisa. Ielas ir pārplūdojušas tieši tāpat kā pie mums. 20 minūtēs ir šādi. Nu, pērkons ir un zivens baigais. Viss pārplūdojas. Tāpēc, laikam, te viss tik labi aug. Vietējais kultūras centrs. Un šādi izskatās mazās vecpilsētas ieliņas. Šauras ieliņas. Un tā uz otru pusi. Ejam pastaigā. Vecpilsēta izskatās šādi. Mēs gājām
Ieraudzījām šādu interesantu celtni, bet vēl interesantāk ir, ka mājās gatavots saldējums un kur ir ar jūras sāli. Nu, garšā mēs ņemam standartiņu, bet man patīk arī cenas, jūs redziet, nu tas ir mājas saldējums. Šie, man liekas, ir ļoti labi. Nu, tāda patīkama vieta, tāda galdiņa un soliņš. Ļoti uzrunā šis noformējums. Kājams pilsētas centrā mango koks. Un tie ir dzeltenie. Tie ir garšīgie, zaļie nav tik garšīgi. Un tā vienkārši tā kā mums āboli. Esam atnākuši gala punktā un iesim iekšā paskatīties, kas šeit ir. Nu, koks ir iespaidīgs. Koks ir ļoti iespaidīgs. Un cik es skatījos, tad šādi masīvi lieli koki it kā aizsargā tempļa ienu no ļauniem spēkiem un gariem. Un šeit ir kādreiz Čingu mājā bija cits nosaukums ar karalīste. Un šeit ir centrs aizliegts iet sievietēm. Un tūlītās jūs apskatīsieties, kāpēc. Iet tikai vīriešiem. Jo 1200. gados šī karaliste saucās Lana. Karalistes centrs tika uzskatīts par visuma centru. Un tāpēc sievietēm dēļ viņas šiem bioloģiskiem procesiem tika uzskatīts, ka viņas tā kā apkauno šo vietu un viņas tur netiek laistas joprojām. Petrs iegāja paskatīties. Что было там? Красиво? Нарисовано все. Как золотые фигуры вообще. Jā. Saka, ka ļoti iespaidīgi un ļoti skaisti. Izlasiet, kāpēc. Nospiežiet uz pauzi, varēsiet izlasīt. Iekšā Petrs iegāja un teica, ka tur esot, es teicu, vai tev vairs spēja kas pārsteigt. Viņš teica, ka tik smalki izstrādātas figūras viņu esot joprojām pārsteiguši. Esot bijis pārsteigts.
Vai atceraties paskastītes? Izrādās, tas nav tāpat vienam zīmēts. Esam pie Wat Chedi Luang. Šeit ir nosaukums, kurš grib googlē. Var atrast un izlasīt. Šeit ir ļoti liels apraksts. Cilvēki ir blakus, te jūs varat aptuveni saprast, cik viņa ir milzīga. Ļoti iespaidīgi. Ļoti interesanti, ka šie zīloņi ir līdz pusē un augšā. Jūs redzat, ka sēž cilvēks, darbinieks un atpūšās. Ļoti iespaidīgi. Un šeit liekas svecītes. Kaut ko, ja mums sanāks, es biju domājis aizbraukt uz Kambodžu un Kambodžā paskatīties kaut ko līdzīgu. Tur ir, šis ir ļoti iespaidīgi. Ja esat šeit, atbrauciet, paskatieties. Ļoti iespaidīgi skati. Sevišķi uz aizmugurējo kalnu fona. Tas viss izskatās skaisti. Mēs te sēžam un kaifojam no šī skata un izdomājam, ka tur zīloņi ir bijuši, bet palikuši ir šie. Bet pēc vakardienas izskatās, ka tie zīloņi ir reālā lielumā, kāda viņi bija arī vakar. Un mēs tā aptuveni stādījāmies priekšā, ka mēs piegājām viņiem klāt. Zīloņa lielums ir, man liekas, ka pat atbilst reālam, tāpēc, ka figūra ir ļoti liela. Tā kā laukos. Ja YouTube jūs ierakstat manu vārdu uz vārdu, jūs atradīsiet manus video saistībā ar Taizemi. Tur viņi tiks visi publicēti, tur būs daudz interesantāki, visādi sižeti, kurus es uzņemšu visā savā ceļojuma laikā. Patīkami visiem skatīšanos!
Skatījos internetā, šeit joprojām ir ap 600 mūkiem, kas reāli kalpo. Un tagad katrs var atrast pats sevi un kaut ko novēlēt. Katrā šajā ēkā, redziet, kur cilvēki vēl kurpes nost, ir iekšā izveidotas viņu svēto mūku vaska figūras centrālā daļā stāv. Es nefilmēju iekšā, tāpēc, ka cilvēki, viņiem tas ir kaut kāda ļoti liela nozīme. Šeit ir Budas statuja, un šeit ir guļošā Buda. Tajos mazajos namiņos ir iekšā mūku vaska statujas, bet izskatās ļoti dzīves. Apgājām no otras puses un nav ieejas šajos tempļos, un vienīgā versija, kas mums ir, kad 1200. gads, bet skaties pēc cipariem 890. gadi arī figurē. Pēc visas, ko es saprotu, tātad šeit šie zīloņi figūras jau nav, bet nav kāpnes. Un jautājums, kā cilvēki tika iekšā, vai viņi vispār tur gāja, jāpaskatās būs Google. Droši vien, kad apakšējie simbolizē kaut kādu tumšo pasauli vai mirušo pasauli, jo stāv šīs figūras, kas it kā aizsargā. Bet interesants fakts, ka šeit nav kāpnes. Un ir vairāk pakāpieni un it kā liels figūras, kas aizsargā, un augšā varētu būt tā, ka simboliski cilvēku pasauli, un pašā augšā jau augstākie spēki. Bet interesanti, varbūt jums ir kāda versija par šo. Ir tikai viena ieeja, un simboliski šeit šie zīloņi jau figūras nav, bet mēs izdomājām, kad tas varētu simbolizēt, ka šie sargi, kas ir šīs puķa galvas, aizsargā. Augšā ir maza Buda. That's okay. Aizsargā, tātad augšā ir maza Buda, un no visām pusēm tikai šeit ir trepes. Pārējās ir tāda slīpa, tā kā nogāze. Simboliski, jāpaskatās, jāpastudē. Protams, šeit ir šie aizsargi, bet man vairāk uzrunā šīs figūras no sāniem. Šeit jūs katrs var piedalīties paši šajā procesā. Pa 10 bātiem nopērkat šādu lapiņu un varat tādā veidā ziedot un piedalīties procesā.
Šeit jūs redzat, kādi notikumi notiek un kā tas izskatās, kad šeit ir svētki. Nu, protams, šis pārsit pilnīgi visu. Viņa attieksme pret nāvi, vai kā to tulkot. Interesanti, ja? Tiem laikam baterija beigusies. Nu, man te viena vietējā gāja garām un teica good luck to you, kad viņš sakot. Var jau būt. Šeit jūs varat ieraudzīt, kāda šī celtne ir bijusi. Šīs zīloņu figūras. Kad viņas ir bijusi restaurācijas darbi, laikam sākās. Šādi izskatās šī celtne. Tātad nekļūdījos, kad tur ir zīloņu figūras. Nu, ja tāda viņu restaurēs, es atbraukšu vēlreiz paskatīties uz šo celtni. Ļoti iespaidīgi. Var attīstīt tikai savu fantāziju, kā tas izskatīsies dzīvē. Un lūk, ir tas, par ko es teicu, kad iekšā katrā mājā ir šis mūka statuja, kas ir vaskā. Ļoti realistiski izskatās. Ļoti realistiski. Un upamā informācija. Tikai nevaram izlasīt, kas ir kas. Tas nav svarīgi arī. Šī ir smaragda Buda. Par to arī vesels tāds ir kristāla Buda, smaragda Buda. Un par tām ir apraksts. Googlē varat palasīt interesantu vēsturi viņām. Šī ir mana pirmā reize, kad es ar lietu sargu staigāju saulainā laikā. Un diez vai es ļoti ceru, ka es to atkārtošu citreiz. Saulainā laikā iet ar lietu sargu ir ļoti, ļoti dīvaini. Gājām pa galveno ielu un ir pusdienas laiks. Un nolēmām iet kaut kur apsēsties ēnā. Un ienācām, ieraudzījām šādu templi. Un man aizdoms, ka tas ir tieši tas templis, uz kur mēs domājam iet. Senākais templis, kas ir no koka taisīts. Aizmugurē ir šāda celtne. Blakus. Man aizdoms, ka tā ir mūku vai nu skola. Nesaprotu, kas. Bet sēžam un baudam šo celtni saules gaismā. Paskatīsimies, kas ir iekšā, ja būs interesants. Un varēs filmēt, parādīšu jums iekšpusi. Izrādās, šis ir tiešām šis koka griezuma templis. Iešu iekšā. Iesim iekšā. Paskatīsimies.